Re, viss ēters ir te! Darbs pie solo izrādes bija jauna pieredze gan dejotājiem Artūram Nīgalim, gan horeogrāfei Lienai Gravai. Izrādē rodas sajūta, ka dejotājs horeogrāfis rokās bijis kā stīgu instruments, kura iespējas viņa izpētījusi līdz smalkākajai niansai. Skatuves materiāls tapis garos treniņu vakaros, kopīgi improvizējot. Šīnā pirmā reize, kad mēs sadarbojamies, viņa zina, ko es varu piedāvāt, un viņa vienkārši viņa to izmantoja un arī lika meklēt lietas, kuras pats nezināju, kuras var izdarīt. Tik sīka pieeja man vēl nebija pieredzēta. Tas mēģinājuma process bija ārkārtīgi skaists. Mēs tiešām ļoti skrupulozi strādājām un meklējām. Bija brīži, kad atnācām un visu izdzēsām un sākām atkal no jauna. Kaut kā tāds ļoti intīms un ļoti radošs process. Dārziņam veltītās izstādes muzikālo fonu veido viņa paša kompozīcijas, taču dejas izrādē, kas atklāja mākslinieka emociju pasauli, horeogrāfa meklēja ko citu. Mūzikas autori – ģitārists Mārcis Auziņš un elektroniskās mūzikas mākslinieks Ojārs. Ģitārai, respektīvi, jāievada tāds kaut kas jūtīgāks, kaut kas smalkāks, kaut kas emocionālāks. Un atkal tā elektronika iedeva tādu kaut kādu iekšējo cīņu un iekšējo trauksmi. Brīžiem ļoti aizkustinājies, brīžiem pat sapratu, ka es kaut kur aizpeldu. Viņā kustībā es skatos un es vairs neredzu tikai, kā saka, dejotāju, bet es jau redzu izpildītāju un mākslinieku, un es viņam dzīvoju līdzi. Brīnišķīgs darbs. Man ir prieks par Lienu, jā, kā Liena attīstās, Liena aug, kā horeogrāfe. Meklē arī kaut ko jaunu, kaut ko citu priekš sevim. Un, protams, ka man ir prieks par Arturu. Atzoties akadēmija otro kursa, jā, nu, pašlaik viņš ir vislabākais. Viņa skaulēnajā sejā ievelts mūžīgs salts maids. Dejas izrādi Dārziņš vēl varēs piedzīvot dažus augusta vakarus, bet izstāde apskatāma līdz 21. augustam. Ilva Everte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.